Draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Šīs dienas līdzsvaram ieklausīsimies fragmentā no Paulu Koelju grāmatas Ceļavārdi gaismas bruņiniekam. Gaismas bruņinieks ir ielāgojis, ka dažas situācijas atkārtojas. Itin bieži viņš nonāk aci pret aci ar tām pašām problēmām un apstākļiem, kurus reiz jau piedzīvojis. Tas viņu nomāc. Viņam liekas, ka netiek uz priekšu, jo grūtības neatstājas un parādās atkal un atkal. Reiz jau tā bija, viņš sūdzas savai sirdī. Jā, patiesi, reiz jau tā bija, sirds atbild, bet tu nekad neesi ticis tam pāri. Un gaismas bruņinieks vairs nešaubās, ka divkāršam pārbaudījumam ir tikai viens mērķis – mācīt to, ko viņš nevēlas ielāgot. Jāatzīst, gaismas bruņinieks savā ceļā ir ticis tālāk par daudziem no mums. Kaut vai tajā, ka viņš, kā lasām, ir ielāgojis, ka dažas situācijas atkārtojas. Ir ļoti daudz cilvēki, kuri nodzīvo savu dzīvi, atkārtojot vienas un tās pašas kļūdas, un paši to nemaz nepamana. Kādā mūsdienu seriālā ir izteikta interesanta atziņa par Elli. Elle – tā ir paša cilvēka vainas apziņas producēts notikums, kas nepārtraukti atkārtojas, cilvēkam visu laiku izdzīvojot vienas un tās pašas šausmas atkal un atkal un atkal. Elles noslēpums ir vienkāršs. No tās var izrauties, pamanot šo apli un uzdrošinoties iedziļināties gan tā notikumos, gan paša iekšējos pārdzīvojumos. Ja tas neizdodas, cilvēks šajā šausmu aplī var pavadīt visu mūžību. Lai arī tā ir tikai seriāla autora fantāzija, zināms patiesības grauds tajā ir. Debesu valstība un Elle tepat vien ir mūsu vidū. Dzīvei ir viss potenciāls pārtapt par vienu vai otru. Viens no izšķirošiem pavērsieniem ir savas dzīves notikumu pamanīšana un aizdomāšanās par tiem. Un ja izdodas ieraudzīt notikumus, situācijas vai apstākļus, kas ir jau kādreiz piedzīvoti un dīvainā kārtā atkārtojas, tad mēs esam atklājuši ļoti būtisku posmu savā ceļā. Mēs esam iebraukuši tādā kā aplī, un pēc inerces jau kādu laiku pa to riņķojam. Un gluži kā ceļu satiksmē, izejas no apļa mēdz būt vairākas. Vislabākā izeja, protams, būs tā, kas mūs vedīs pareizajā virzienā. Un ja vēl ir kāda norāde uz to, tad jau vispār nav sarežģīti. Tikai tad ir jāzina pareizais virziens. Jābūt skaidrībā, kur es vispār gribu doties, kur nokļūt. Un jāatzīst, daudzi to nezina. Nekad tā īsti nav domājuši. Vai arī domājuši par to pārāk plaši, abstrakti. Es gribu būt laimīgs, es gribu daudz naudas un tam līdzīgi. Taču tādu ceļa zīmju nav. Parasti tās ir daudz, daudz konkrētākas un precīzākas. Ir jāzina, kur tu gribi nonākt. Taču varbūt nezinām. Un tas nekas. Iesākumam pilnīgi var pietikt gribēt tikt ārā no tā sasodītā apļa. Vienalga, pa kuru izeju,
un arī tas būs daudz. Jo mēs jau būsim iemācījušies vērot ceļu un saprast ceļa zīmes. Un ceļš mūs vedīs tālāk. Lai mums ir izdevusies šī diena –